Plasmasas maisiņa noārdīšanās prasa līdz pat 1000 gadiem, un tikai aptuveni 1% no ikgadu izmantotajiem 4 triljoniem plasmasas maisiņu nonāk līdz pārstrādai. Un arī papīra maisiņi nemaz nav tik vidē draudzīgi. Tie ir lielāki par plasmasas maisiņiem, līdz ar to aizņem vairāk vietas atkritumu poligonos, un to sadalīšanās nenotiek tik ātri, kā varētu iedomāties. Kā man vīrs teica, vienu tu pasauli neizglābsi, jo ar tiem maisiņiem ir tā, ja es, piemēram, stāvēšu pie veikala ar plakātu, nelietojiet plastmas maisiņus. Nu, kāds varbūt izlasīs to plakātu, kāds padomās, ka es esmu sajukusi prātā. Un vienkārši paies garām man neievērojot, bet tā klusiņām iedodot cilvēkam šo maisiņu, varbūt tikai pamēģinās, viņš sapratīs, ka tā ir, jo ejot veikalā, piemēram, paņem to vienu maisiņu, jo tā doma ir. Un tas jau tikai viens maisiņš, un es tikai vienu maisiņu paņem. Bet tā jau nodomā 1000 cilvēku tenī dienā. Visā Latvijā tā nodomā varbūt 1000 cilvēku, un tad tie maisiņi ir vienkārši nenormālos daudzumos. Viņš jau tiek izmests uzreiz. Šobrīd Dace ir sašuvusi vairāk nekā 20 maisiņu. Tie ir no dažādiem audumiem un arī izmēri atšķiras, jo tiek izmantoti mantojumā atstāti audumi. Man vec māmiņa, viņa bija liela rokdarbniece, un viņa man tagad atdeva savus visus krājumus. Un tur bija daudz un dažādu audumu, nu, cilvēku mūžu garumā sakrāti. Un es domāju, nu, kur lai es viņus lieku, no ārā mest žēli. Un tad man nāc, es vienkārši mājās izdomāju, ka varētu šūt maisiņus un dot cilvēkiem, lai izmanto audumu maisiņus iepērkoties, nevis veikali vienreizējos plastmas maisiņus un papīra maisiņus. Viņa saprot, ka viena pati nespēj sašūt tik daudz, cik vēlētos, tāpēc aktīvi meklē palīdzīgas rokas. Šobrīd viņai ir divi palīgi, bet noteikti priecētos, ja to būtu vēl vairāk. Var padalīties ar audumiem, var iedot diegus. Galvenais, lai ir vēlme šūt un palīdzēt, un tad jau mēs varam izsarunāt. Un arī Viktorija, Nie Handmade zīmola radītāja, viņa arī man uzrakstīja, ka viņi ir ar mieru man padalīties ar audumiem un diegiem. Tā kā galvenais, kas man šobrīd pietrūkst, ir darba rokas šuvējas. Pirmie audumu maisiņi jau nonākuši kafijas namiņā un veikalā Balsamico. Kafijas namiņa īpašniece Kristīna Kromane darba dienas beigās ziņoja, ka pirmie klienti esot maisiņus saņēmuši, jūtoties gluži kā svētkos, un tas viņu pašu ļoti iepriecinājis. Jo tāpat jau no tiem plasmas maisiņiem jāatvadās. Un tāpēc mēs tā lēnām mierīgi, kāpēc ne? Forši. Man liekas, ka ir tik forši. Man ir zināms tāds čadīgs šuvējs, viņi man šuja arī galdautiņus, un viņai ļoti patīk šūt, un viņi ļoti daudz šuja. Tā kā man arī pieteicies ir viens šuvējs. Es gan arī pati gribētu, bet es nemāku. Paņemot maisiņas, nedomāju, cik viņš tagad tur radīs piesārņojumu, cik ilgā laikā viņš sadalīsies. Bet ja šos faktus pasaka tā koncentrēt par pasaka cilvēkiem, tad jau varbūt par to arī aizdomājās. Un tā arī tā labā griba varētu aiziet. Ja Daces ideju atbalstīs vairāk šuvēju, tad maisiņi varētu nonākt arī pie citiem vietējiem tirgotājiem. Baiba Demerga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.